Sveiki visiem! Šodien ar jums atkal ir Pumāsīgs, un mēs turpinām spēlēt spouru. Kā redzat, tagad jau mēs esam civilizācijas līmenī. Diezgan liela problēma sanāca, kuru es jums pastāstīju iepriekšējā tajā videoklipā. Un mēs tagad turpināsim šo spēli, neskaitot uz to, ka mums bija lielas problēmas. Mēs turpināsim. Un ceru, ka visi tie interesantie momenti, kas bija mums iepriekš, būs vēl interesantāki šeit. Tā, kas mums tagad ir jāizdara? Disability makes your vigilance impervious to damage for a limited time. Ok. Tā, kāda ir mans misija? Es nezinu, kas mums jādara, bet nu jā. Pastīsimies, ko... Boiland vigilance. Nopirksim, nē, es domāju, ka tagad mums ir jāizpēta, ko mēs varam izdarīt šeit. Es domāju, kaut kas ir jāuzceļ, tas ir diezgan logiski būtu. Tā, City Hall mums ir. Entertainment. Turret. Pagaidām, es domāju, tas būtu pārāk ātri veidot kaut kādu aizsardzību, kas vēl pie tam maksās diezgan padārgi. Domāju, uztaisīsim faktoriju, mums naudu vajag uz kaut ko dzīvot un visas tādas lietiņas. Tā, ko viņš mums tagad te lādē, man pat nav idejas, ne mazākās, jo es tagad, kā es dabuju, jā, mums pašiem ir jāceļas faktorijas. Lami. Abirien, workshops. Nu, tā arī sauks mūsu faktoriju, es nezinu, ar ko viņš nodarbosies, piemēram, ar gaļu, vai arī no mūsu nomedītajiem dzīvniekiem noņems ādas un tur veidos no tām ādām kaut ko interesantu. Tā. Uzliksim divus building blokus. Diezgan tā pataisni. Opa. Tā. Nākamais, ko mēs izdarīsim. Tā, šeit vairs nav neko. Vai arī tomēr vajag divstāvīgu. Tā. Raustās nedaudz jošu. Tā. Tagad uzliksim jumtiņu. Kādu mēs te jumtiņu varam uzlikt tādu foršu? Barn roof. Mums būs faktorijas, jeb fabrika ar divu nodaļām. Šeit pirmā nodaļa, jā. Un te otrā vienā būs, piemēram, gaļu atstrādās no mūsu nomedītajiem dzīvniekiem. Un otrajā jau tur būs savi citi aspekti. Es nezinu, kas tie tādi ir, tāpēc man, es domāju, nav īpašas jēgas viņus izmantot. Tā, vajag durtiņas arī uztaisīt. Skiffy slider. Kas ir par slideru? Nezinu, man nepatīk tādas. Domāju, uztaisīsim visvienkāršākās durvis. Jā, diezgan tādas interesantas durtiņas būs mums. No nākotnes, tā teiksim. Vajag vēl vienas durtiņas uztaisīt priekš tādām lietām kā noliktavas. Jā, tā. Lodziņus noteikti. Atvainojos, man deguns nedaudz ir cieta. Tāpēc diezgan jocīga skaņa varētu būt. Tā. Lodziņus. Diezgan daudz uz viņiem tērēties nevajag, tāpēc es likšu tādus. Es domāju, pa vidu liksim. Šeit mēs uzliksim.
Diezgan liela izvēle, starp citu. Labi, lai ir šitā. Tālāk, kas ir šitās? Kubas cīmara. Ā, tas ir domāts kā skurstenis, vai? Un kas tā par lietu? Man pat nav ne mazākās idejas, ko viņi dara. Uzliksim šādu lietiņu nolikta vai pieņemsim, ka tas būs kaut kāds pacēlājs. Mums tā vajag kaut kā noliktavā vajadzēs tur izstumt materiālus un iestumt materiālus. Un balkoniņu var. Nē, balkoniņu nevar. Mums durvi nav. Labi. Tagad vajag tikai nokrāsot. Diezgan smuki izstās, manuprāt, tādu krāsu mēs arī atstāsim, nemainīsim neko. Uzcelsim mēs viņu šeit. Tā. Krokodils Gena City. Mēs varam vēl kaut ko uzcelt. Military Sea. Bouncy Botany, go to town, beat. Ko? Kas tas ir? Es, man nav nekādas ne mazākās idejas, kas tur varētu. Tur vēlāk paskatīsimies, lai nekādu nesataisīsim problēmas. Mēs varam uzcelt entertainment. Labi, tā. Domāju arī mājiņu kādu priekš izklaidēm. Jūs jau sapratāt, par ko es runāju, par kādām izklaidēm. Labi, tā. Domāju, uzliksim šādu. Un viņš būs mums divstāvīgs. Nē, diezgan nesmuki izstās, tiešām. O, tā. Un jumtiņu. Kas te varētu par tādu jumtiņu? Nē. Pieņemsim, ka tā izklaide būs kaut kāds vēsturisks objekts no mūsu cilts ēras, kur mēs uzcēlām, un viņš vēl joprojām ir palicis. Un šo senču bērni ļoti ciena viņu un... Un jā. Lai būtu tā, ka... Tiešām viņš ir uztaisīts. Pasen uzliksim mēs logus tādus interesantus. Jā, tādus. Katrā pusē. Tas tik vien pierādīs to, ka mēs bijām agresori. Un tā. Šeit arī būs uz durvīm. Nē. Domāju, jā, ka lai nāktu iekšā, te rādītu dažādas bildes par senčiem. Jā, tā. Vēl uzliksim... Little Bam, kas tas ir, ko viņš dot, man nav ne mazākās idejas. Spotlight. Tas pieņemsim, ka tā ir... Ai, kā labi. Nu, būs labi, domāju. Jā. Un kas te tas tāds ir? Awning of the Doom. Tikai, ko tas dara man... Nav idejas vispār. Balkoniņš, piemēram, kaut kāds labi tādu nevajag mums. Mums tagad tikai pārkrāsot viņu. Jā.
tiešām izstāstīt, kā viņš būtu tikai vienīgi tas metāls. Var ļoti labi redzēt, ka tas nav ne no kāda akmeņa parastā. Kā per balss. Tāds būs tas vārds. Tev ir, tā arī jāstāsta, kur viņi būs priecīgi. Ir kur divi nelaimīgas sēņas un viena priecīga. Šeit ir divi nelaimīgas un divi priecīgas. Jā, šeit būs visizdevīgāk viņu taisīt. Māju nedaudz pagriezīsim ar ieeju. Pret. Nē, jā, šitā lai būtu normāli. Nu, jā. Tālāk, kas mums ir jādara, es nezinu, desmitā Profitable City. Un kas man tālāk ir jādara, es diezgan tā apstulbis, esmu rekur redzu. Manai iet tur skraida, labi, jā, lai es skraida. Man tagad ir divas mašīnītes. Man ir tanciņi, kurus es aizmirsu nokrāsot. Nekas, mēs dosimies. Izlūkos, ko mēs varam. Tuvākais kemps, vai kas tas bija, es tur redzēju. Kas tad tāds labs varētu būt? Nav nekādu tie iedzīvotāju vai kas? Un climate. Kas tas ir, ko mēs tagad sākām darīt? Vot kas te notiek, mēs tagad enerģiju ražosim, jā? Diezgan interesanti. Labi. Kāpēc es nevaru braukt? Kas notiek? Opa. Apšaudīsim šādus. Ietestēsim mūsu militāro tehniku. Jā, diezgan neslikti. Iesimies, dosimies tālāk, meklēt kādu šitādu. Kaut kas līdzīgs naftas atradnes. Rekur. Un klājame 1000 minūtē. Diezgan izdevīgi, un tāpēc mēs dosimies arī nākamo. Šādu, es nezinu, kas tie par izrakteņiem, vai kas tās par gāzēm, varbūt dabīgā gāze kaut kāda. Kura no zemes vienkārši iet, mēs viņu šādi sev piesavinām. Spice geister kaut kāds. Divi lāk disband cancel, negribas neko disbandot. Dosimies tālāk. Birdīgi iznīcināsim visas rāsas, kas te lai netraucētu un netaisītu uzbrukumus. Uz mums tā. Mēs atradām kaut kādu pilsētu. Viņi ar mums ir draudzīgi vai priecīgi. Kā ar viņiem varētu runāt? It kā vēl nav nekāda mums diplomāta un... Redzat, kādas viņiem te mašīnas daudz krūt, daudz attīstītākas nekā mums. Ak, dieviņi, jēzi. Tie ir mūsu rase pat. Tā ir mūsu rase, jā. Tā arī ir mūsu rase. Jā, arī mūsu rase. Un kas šeit? Ak, divas kā pilsētas. Jā, visas mūsu rases. Labi, iezin dieviņi. Kamēr vēl varam. Jābrauc kaut kur izpētīt. Epic krokodils gena, tas ir manējais? Vai viņu, vai tas vispār kā savvaļai ir domāts? Labi, nekas. Dodamies atpakaļ uz bāzi. Tur redzēsim, ko mēs varam lietas labā. Mēs esam vismaz divu
Vismaz divas tās atraitnes esam dabūjuši. Tas ir diezgan, domāju, pagaidām ir labi. Kaut gan tā vietā, kāpēc, kamēr es tur skatījos, kas tie tādi ir, mēs varējām vēl dažas paņemt. Tas būtu diezgan labi priekš mums. Bet, nu, jā. Landvečilē. Uzcelsim vēl kaut ko. Ko mēs varam uzcelt? Tagad gan vajadzētu uzcelt turretu, jo tas, manuprāt, nenāktu par slikti. Uztaisīsim vēl vienu šeit. Entertainment un factory. Labi, sāksim blooms. Šis ir it kā entertainments, kad cilvēkiem decorations. Nu, kad cilvēki laikam, es nezinu, ko tas dos labi. Kas te mēs varam tālāk savu rasi uzlabot un nezinu, ko tagad dos, ja tagad visi skraidīs ar saviem Kings Bling, Vikis Bean. Jā, šeit jau mēs varam redzēt, ka tas neko nedod. Tikai skaisti. Labi, šito mēs pārdosim un uzliksim vēl skaistāku. Jā. Ohoho. Tā. Connection plate. Opa. Mēs varam uzlabot un uzlikt šitādu. Tā, vēlāk noregulosim, kas tur kas par lietu. Bet vajag vairāk uz vienas acis. Nē, nekā te nebūs. Lai jau ir šitā, būs tā kā mūsu cilvēciņam. Tāds kā plus. Metal cap vienalga, es nesaprotu, ko tie dot un kāpēc, ko tie varētu palīdzēt, bet labi. Tā, tagad domāju, mums ir kaut kas jāizdara ar... Es nezinu, mums tur... Te cik saprotu himnu, bet tas nedaudz vēlāk. Factory increase some mums vajag uztaisīt māju. Māja mums būs parastākā. Vismaz ceru, ka, bet man, nē, tomēr nebūs visparastākā. Man ir viena ideja, kā mēs varētu uzcelt tādu foršu māju. Diezgan škībi uzliku es tā. Tagad ir daudz mums normāli. Liksim otro stāvu. Nē, diezgan par lielu tas building bloks. Domāju, liksim šādus. Diezgan škībi. Un tagad jumtiņu mēs tādu... Nē. Jumtiņš ir no... Opa! Tā jau ir cita runa. Durvis uzliksim, durtiņas, durtiņas. Tā, lodziņi. Lodziņi, protams, būs. Kam te nebūs lodziņu?
Labi, pagaidām neieslīgsim detaļās. Būs vēlāk laiks, kad mēs varēsim visu pārmainīt. Aizmugurē būs tādi lodziņi arī. Industry light. Nu, lai būtu arī kāds gaismas avotiņš. Un street lamp. Šeit pa vidu. Labi, domā, ar to pietiks tagad tikai. Jā, nu nezinu, man patīk tāda smuka krāsa. Sauksim māju termart. Termartas celsim. Mums nepietiek, jāpagaida, lai pieietu nedaudz resursi. Ko viņi darīs, tagad redzēsim. Ko viņi tagad darīs? Es neredzu viņu. Aha, viņiem nemaz nebrauc, viņiem staigā. Diezgan oriģināla ideja. Jā, mēs tagad skatos te mapes pa visu. Nu, ne mapes, bet tā, uzcelsim māju. Labi, uzcelsim pagaidām tā, ka būs mums izdevīgāk, ka mums naudu dos, nevis entertainment, jo tas pagaidām nav vajadzīgs. Domāju, kas tur skrien, kas tas pie velna parā... Labi. Te vēl ir ļoti daudz, ko mēs varam. Bet es nezinu, vai tur tiks mūsu. Tāpēc mums ir jāizveido vēl jūras. Jūras flote. Military Sea. A mēs nevaram izvēlēties, lai nav tur jāčakrējās katru reizi. Tā. Tā. Jūras flote. Kad, nu labi, domāju, uztaisīsim rekuru tāda forša. Platformiņa mums ir, mēs viņu izstaipīsim uz maksimālo. Nu. Nā, diezgan, nā, diezgan, jā, man patīk. Tā, kas mums, kādu mēs te varam uzlikt? Zekopel. Kādu, lai platformu uzlikt? Opa. Opa. Tā, tagad jāuzliek, kur būs mūsu flying car. O, jā, man patīk. Tagad paši flotes atribūti. Tā, vajag pagriezt ar pakaļiņu. Te būs mums tie ūdens dzinēji. Nezinu, vajag vai nevajag propeleri. Labi, lai ir tāds propelleris. Vajag vēl, lai pagrieztos. Opa. Nē, diezgan nevajadzīgi. Lai pagrieztos. Tā, labi. Tagad vajag ieročus salikt. Kādus ieročus? Military power, military power. Šis tāds simpātisks ierocis. Viņu uzliksim arī uz priekšgalā. Kur man bija sanācis vienu stroki uzlikt? Jā.
Nē, divi stroki, bet nu labi stroki. Nā, tā tīri, neko tāds drausmīgais kugīts. Vēl tādi predgaisa, teiksim tā. Un vēl jāuzliek parastu kādu šauteni. Nu, neteiksim, ka šauteni. Bet ko šādu uz to pusi. Cik sapratu, šis ir apgaismojums. Ja izmantosim apgaismojumu, tad liksim tādas. Tādas trūbas, dūdas, es nezinu, ko tas. Nu, paši sapratāt tāda gaisma. Domāju, vēl nedaudz viņu mazāk. Nu lielāku, jā, un nedaudz uz leju. Labi, tā, uz leju vēl. Un vēl kādu spoilerīti, domāju, uzliksim uz jumta. Vai arī tad šeit. Tas diezgan stulbi. O, šī tādu kaut ko. Tā, ir gatavs un tagad tikai jānokrāso. Opa, dzeltens tāds nepatīk, pārāk spilgts. Domāju, neies. O, šitāda tāda forša krāsa. Nē, man pašam patīk kādu kuģīti, mēs to uzlikām. Barhauka. Atbilstošs vārds, atbilstošai tehnikai. Mēs uztaisīsim arī vienu barhauku. Tagad mēs dosimies apstīties, kas notiek. Kas notiek? Vai mēs te tikt varēsim? Nē, viņš jau okupē. Ah, tu! Yellow Village. Tie ir manējie? Ā, viņi vēl attīstās. Man, tad jā, tad diezgan hardcore ies. Ja visi manējie, es negribēšu visus šaut. Labi, sūtīsim mūsu kara kugīti atpakaļ uz bāzi. Lai viņš sargā te krastu, tikmēr ar šiem. Domāju, sāksim konfliktu. Viņš uz manas teritorijas. 3-1, a man. Viņu pilsēta ir kas? Tā, jūs mums ir priecīgs 600 minūtē. Ja mums ir 800 minūtē plus. Jā, es domāju. Sāksim pirms mēs iesim karot jau. Vēl nedaudz. Vēl 20. Dosimies karā. Es domāju, uz tā arī beigsim šodienas epizodi, ka tu it atkarosim kādu šito. Kas te šaudās? Sākas karš. Sākam bombardēt. Es nezinu, kas tie tādi ir viņiem. Cik labi, ka tās lodas tā mēs iznīcinājām. Tagad dosimies tālāk uz šejieni. Kas te bombardē pie velna? Tas ir manējais. Ko viņš te dara pie valna? Labi, pareizi, lai bombardē. Kroči, te katrs par sevi, cik savartu. Dodamies tālāk. Kā te sapratāt, te notiek cīņa par resursiem. Mēs dodamies uz šo vietu, viņi uz mums ir dusmīgi. Viņiem ir tā aizsardzības torņi, vai kas tie tādi ir, es nezinu, nepatīk.
Sāksim, tīt redzēsim, kas notiek. Kāda gaisa tehnika viņiem. Te garām arī mūsu tas senais draugs, kas skrēja garām. Tā, mēs pieteicām karu, vai mums pieteica karu, es nezinu īsti. Sāksim bombardēt mājas. Redz, kā notiek īsta kara darbība. Sākās otrais pasaules karš. Tikai viņi neko nedara. Skraida. Diezgan žēl, ka izveidojās. Ak, Dievs, cik viņu te daudz? Ar āmuriem! Tā, kas tur notiek? Ā, atkal oranžais skrien. Nu, nedosim mēs viņiem iziet uz šejieni. Vēl pie tam. Viņi jau raud diezgan bēdīgi ir, ka notiek šitā. Bet viņi man uzreiz nepatīk. Opā, kas tas bija tikko? Ā. Kaptura City. Yellow Nation Kaptured. You are a military nation. To jau vajadzēja saprast. Tā, man nepatīk, kā, kur šis iet. Requires more houses. To mēs varam izdarīt, ka uzcelsim vēl houses. Uzcelsim pat šādu lietiņu. Un vēl vienu māju uzcelsim un tagad. Tā, aga Dievs. Is under attack. Viņš jau ir iznīcināts. Nē, ko jūs darāt? Nevis visi. Kā lago FPS lagi? Jūs turpinat cīnīties. Nu kas pie velna? Kas notiek? Increased.com, ok. Labi, tā, kapturojama City. Kas te mums notiek? Nu, ne jau visi atkal. Tā, kas notika? Jā, mēs iekarojām ekonomikas pilsētu. Jā. Labi, lai viņa būtu ekonomiskā, jo mēs visu laiku uz militāri nevarēsim izvilkt. Tā. Ko mēs te varam uzcelt? Sāksim ar to, ka uzcelsim tā mūsu mājeri, uzcelsim hausu, entertainmentu. Tālāk. Faktoriju noteikti. Noteikti faktoriju. Un turretu kaut kur uzcelsim.
Tā pie reizes vēl vienu faktoru uzcelsim, kā nekā ekonomikas sitīs. Jā, pie reizes varētu ekonomika lēni. Es domāju, mēs izvēlēsimies, kādu mēs uztaisīsim. Nu, nevis uztaisīsim, bet kāds mums būs. Tā. Pagaidām vēl nav tāda, kas varētu man patikt. Space Clone Car, nu tas tiešām ir jau ākstīšanās. Chose Economic Land Vechel. Ā, tas ir ekonomikas, tā kā viņi tur diplomāti. Nu es domāju, ja parādīsim savu spēku, tad parādīsim ar šādu tehnoloģiju. Nē, riepas patiks, kas jūs... Esat pārāk atpalikuši, ka nevarat normālas kustības to votu nevarat atrast. Labi, izvēlēsimies šo. Labi, tā. Nu, ar šo arī šodien mēs beigsim visiem čau.